iedod cilvēkam 1 eiro un pasaka, ka parādā vēl palika 999 eiro. Aiziet, spied laiku un raksta komentārā savu izaicinājumu. Sveiks. Ņem eiro. Pēcjiem. Tev eiro. Pēcjiem. Nevajag vienkārši no sevis. Pēcjiem. Tā, vēl parādā tu man esi palicis 999 eiro. Es tev dodu eiro, tu man parādā točno 999 eiro. Ņem eiro. U, paldies tev, braši. Iedzer. Tu man parādā vēl esi 999 eiro. U, bļāko mūtā. Bļā, es to šņegu, bļāko. Tu man esi parādā vēl 999 eiro. A tas ir daudz? 999 eiro tu esi parādā. No šī brīža. Davai Ko? Ikaifindī. Davai vjī nahu, a to, blē, šas te, blē, snagī to te. Tev dzirdi? Nu kā bija vārdā tev? Vitalijs. Vitalij. 1000 vairs nav. Aha. Tagad ir tikai 999. Blē, hamuha, nu vismaz kaut kā, blē, blē. Nu, a za sir būs, koko tu skalvē būt dolžam būt? Pa sieru? Jā. Un sirs jau lētāk maksā, nu? Nu, čizburgeri, blē, tam sir dākos. Nu, sirs maksā bišķi lētāk, jā, bet, nu... A no... it šo, blē, tak ot nekū prieskodē? No 999, ja mēs atskaitām sieru, tad būs mazāk, jā. Nu, padaždī, esi mēs pašitāli, šo jau krisas pīzau vienu, nākū. Ja šo šās dožam būt plādīt, nākū, sīkdā? Nē, nu, tev tikai 999. A. Atceries, a, nu, pieraksts. Nu, kurā gradusi, blē? Ir, jā, 999. Давай. Ну я у своих не пижу, бля. Да. 999.